Ja pagājušajā vasarā bija brīži, kad tiešām nebija saprotams, kur gāzi vispār iegādāties, un gāzes teorētiski tirgu nebija bija liels deficīts, tad šogad ir kuģi ir nokontraktēti, Inču kalna krātuve ir līdz pusē jau šobrīd pilna, vai ne? Līdz ar to mūsu reģionā es nesaskatu nekādus riskus par to, ka varētu būt nepietiekamība. Vienīgais, ko, protams, ir ļoti grūti prognozēt, kāda būs dabasgāzes cena nākošā ziemā, jo cena jau neveidojās pie mums, cena veidojās Eiropā. Un kas notiks ar Eiropas tirgu, vai tur būs pietiekamība, vai tur būs atkal panika tirgu, kā tas bija pagājušā gadā, vai nebūs panika. Tas ir vienīgais neatbildētais jautājums, bet pietiekamība mūsu reģionā būs. Vai varat apstiprināt Kalvīša kunga sacīto, vai arī jums tā šķiet, ka deficīta nebūs? Es domāju, ka deficīta nevajadzētu būt. Tiešām ir diezgan daudz darīts arī pašai industrijai pielāgojoties, pārplānojot piegāžu kanālus plus jauni termināļi, kas ir nākuši reģionā. Bet, nu jā, es pievienošos Kalvīša kungam, kad gāze, es domāju, ka pietiksies, bet cena nav zināma.